Pamatojoties uz demogrāfisko situāciju Mārcienas pagastā, izglītojamo skaita strauji samazinājumu pēdējo 5 gadu laikā, apvienoto klašu īpatsvaru, nepietiekošo valsts finansējumu pedagogu darba samaksai un pedagogu piesaistes grūtības, sākot ar šī gada 1. Septembri, līdšinējā Mārcienas pamatskola pāries sākumskolas statusā. Šī būs pirmā šāda tipa skola novadā. Šo lēmumu principā mums ir diktējis laiks un esošā situācija. Jāteic, ka ceļā uz šo lēmumu mēs esam bijuši jau pirms 2 gadiem, kad 2014. Gada februārī pašvaldība pieņēma jau lēmumu par statusa maiņas procesu uzsākšanu. Doma par skolas statusa maiņu nav radusies pēkšņi. To diktējuši skolā notiekošie procesi. Mēs sapratām, ka 2 gadus pēc kārtas mēs nevarēsim nokomplektēt 7. Klasi sakarā ar to, ka skolēnu skaits bija dramatiski maz. Un tad aicinājām uz sarunu vecākus, pagasta pārvaldes vadītāju, Madonas izglītības nodaļas pārstāvjus un Madonas noda deputātus, lai kopā risinātu šo jautājumu. Lai arī visas iesaistītās puses atzīst, ka jebkuras pārmaiņas ir emocionāli grūtas, pieņemtais lēmums tiek uztverts ar sapratni. Ir bijusi sapratne gan no pārvaldes, gan no vecāku, gan no skolas puses, un mēs tādā veidā pat mērtiecīgi un mierīgi esam uz šo soli izsvērto gājuši. Ievērojot bērnu intereses, pārējie no pamatskolas uz sākumskolu noritējusi pakāpeniski. Nav uzņemti bērni 6. 8. Klasē, mācības ir pabeiguši, tātad šogad pabeidz 9. Klasu un līdz ar to ļoti organiski un tā ar tādu pēctecību tad tiek pāriec uz šo statusu. Vērā ņemtas arī šī gada absolventu tā brīža bērnu skaita ziņā lielākās klases intereses. Šī klase bija tajā brīdī vislielākā, tātad daudzskaitlīgākā, viņa bija 11. Līdz ar to bija doma neradīt šo šoku, lai bērni pabeidz pilnvērtīgi šo pamatskolu. Bērnu skaita dramatisks samazinājums ir primārais iemesls skolas reorganizācijai, taču vērā ņemams ir arī otrs aspekts. Tieši posmā no 7. Līdz 9. Klasei ir nepieciešami skolotājs, varētu teikt, ar specializāciju bioloģijā, ķīmijā, taisa šajos dabaszinību ciklu priekšmetos ļoti grūti, teiksim, piesaistīt šādus pedagogus uz nelielām likmēm. To atzīst arī Mārcienas pagasta pārvaldes vadība. Dabaszinību speciālitātes mums tik mazu klašu kolektīvu sameklēt pilnu slotu skolotāju būtu ļoti grūti. Tas ir viens arī no tiem, kāpēc mēs arī tā ļoti viegli piekritām šim variantam. Uz notiekošo procesu pagasta pārvaldes vadītāja vairāk raukās ar pozitīvu skatījumu. Iedzīvotāji daudz neietekmēs, jo novada pašvaldība mums ir viena. Novada centrs atrodas ļoti tūmā ar cienai. Un tas, ka tagad, sākot no 7. Klases bērniem būs jābrauc uz Madonu, tas nāk tikai bērniem par labu. Ir nepieciešamība socializēties. Iejusties kolektīvā, mācīties dzīvot lielākā kolektīvā, bet ja klasē ir 2-3 bērni, tad socializēšanās iespēja praktiski nav. Saprotoši uz notiekošo raugās arī bērnu vecāki. To jau mēs zinājām, jo informējam mūs jau divus gadus atpakaļ, un tagad janvārī mums bija sapulce. Un piedalījās Dome, un Dome mums izstāstīja, kāda ir situācija. Jāsamierinās, jo tas nav tikai Mārcienā, bet visur tā ir, ka mazs paliek bērnu un ka tā tas notiek. Lai arī skolā tiek nodrošināts kvalitatīvs mācību process un ārpusstundu darbs, vairums tomēr izvēlas Madonas pilsētas skolas. Tas saistās ar to, ka ir vecāki, kuriem darba vietas ir Madonā, un tad ir, es saprotu, ka tas ir objektīvs iemesls, ka viņi braucot uz Madonu, brauc ved arī kopā arī savus bērnus. Lai arī direktora Aldonu šo aspektu raugās ar sapratni, nelielu sāpi viņas teiktajā tomēr sajūtam. Trūks patriotismu. Kā vienmēr ir labi tur, kur manis nav. Ja mācītos šeit visi skolēni, kas ir deklarēti šeit Mārcienā, tad mums nevajadzētu domāt par sākumskolas statusu. Neraugoties uz to, ka šobrīd skolā mācās vien 35 bērni, skola tomēr netiek slēgta, vien reformēta. Mēs esam ļoti pateicīgi novada domas vadībai par to, ka saglabā Mārcienas skolu. Sākuma skolas veidā, jo mēs esam, sakot jau no 7. Gada, ļoti daudz darījuši pie skolas renovācijas. Būtu ļoti žēl, ja skolu slēgtu, kā tas notiek daudz vietu citur.
pirmskola un sākuma skola, tās ir izglītības programmas, kas ir nodrošināmas visu pēc iespējas tuvāk dzīvesvietai. Tādēļ ir šāds lēmums, un mēs ceram, ka vecāki un iedzīvotāji Mārciens pārvaldē to novērtēs un arī izmantos šīs iespējas.